Kā garšo psalmi? Slavēts Jēzus Kristus. Mūžīgi mūžo slavēt. Studijā Stella un Andžela. Kā turpināsim izgaršot psalmus, iepriekš skatījāmies varbūt bez tādas ciparu secības, vairāk gudrības, slavēšanas psalmus, bet iesākoties gavēnim, pievērsīsimies psalmiem, kas runā par cilvēka ciešanām, par netaisnību, par ļaunuma noslēpumu, kas ir izbrīnījis cilvēkus ļoti, ļoti sen. To mēs varam atrast, ka cilvēki ir redzējuši, ka pastāv šis ļaunums un mēģinājuši saprast no kurienes. Kāpēc? Ka par to runājis arī ķēniņš Dāvids. Par to mēs lasām arī Ījabu grāmatā un vēl daudzos citos tekstos. Un pirmkārt jau to redzam apkārt. Un tas reizēm var cilvēkiem ar attīstītu taisnīguma izjūtu un arī, kas ir iedziļinājušies Dieva noteiktajā kārtībā, tādu kā protestu un niknumu, kāpēc tas tiek pieļauts, ka tas ļaundars, kas to nabadzīgo iznīcina, pazemo, dara blēdību, nu re, viņš trekni dzīvo, viņam viss ir, viņam ir labklājība, nu kā niera taukos, nu vai tad Dievs guļ un neredz? Un pie šiem jautājumiem mēs jau varam lēnām iet klāt un sākt ar tiem nodarboties, jo līdz galam mēs to saprast nevaram, jo mūsu redzēšanā nav Dieva apredzība. Tad lasīsim 10. psalmu. Un latviešu tulkojumā viņš ir nosaukts kā palīdzības sauciens pret bezdievīgiem varmākām. Un krievu tulkojumā nekļūtos viņš bija 9. Jā. Jā, tā kā tur bija drusciņš atšķirās numerācija. Un latviešu tulkojumā pat nav pateikts, ka tieši Dāvids varētu būt autors, bet nu pieņemsim tomēr, ka tas ir ķēniņš Dāvids, jo varbūt kādā tulkojumā būs uzrādīts, ka jā, citā, ka nē. Un tepat nav pateikt nekurim dziedātāju vadonim vai kam, bet psalmists uzreiz uzdod Dievam, nu tādā pat Ījaba tiešumā, var teikt, bezkalnībā. Kāpēc tu, kungs, tu esi tik tālu? Kāpēc tu esi apslēpies bēdu laikā? Psalms, kas sākās ar jautājumu, nevis ar norādījumu, kā tas būtu dziedams. Tad sauciens uz kungu un varam psalmu sadalīt divās daļās, ka pirmajā psalmists runā par to, tieši par to, par ko mēs arī brīnamies, ka tam bezdievīgajam labi dzīvojas. Un runā par to, ko viņš dara un kāpēc dara. Bet 14. pants iezīmē jau tādu lūzumu un nedaudz paskaidro, kāpēc varētu būt no Dieva puses tāda ilga gaidīšana, it kā pieļaušanā, ka tas bezdievis un bezdievis dzīvo ļoti labi, bet psalmists, varam pieņemt, ka tas tiešām bija Dāvids, saka tā, bet tu gan redzi postu un sirdēstus, tu vēro brīdi, kad pārņemt visu to savās rokās. Uz tevi raugās nelaimīgais un vājais, kas paļaujas tavai apsardzībai, un tu esi palīgs vārim. Tātad ķēniņš, acīmredzot arī no savas dzīves, jo
Pēc dažu bībeles pētnieku domām šo psalmu, viņš varētu būt radījis tad, ka bēga no Saula, un viņš pats ir daudz piedzīvojis netaisnības un cilvēku uzbrukumus, bet viņš redz, ka Dievam ir savs laiks, kad sākt rīkoties grieķu valodā šo labo pieņemīgo laiku, kad iestājas Dieva rīcības brīdis, sauc pa kairos, īstais laiks, kad Dievs sāk darboties. Mēs varam lasīt Jeremija grāmatā to pašu jautājumu, kāpēc kungs nenāk palīgā. Tātad Jeremija grāmatā 14. pantā Izraela cerība. Un kurā nodaļā mums? 14. nodaļā 8. pants. Izraela cerība un glābēji. Kādēļ tev nelaimais brīdī būt kā svešiniekam šajā zemē un kā ceļiniekam, kas iegriežās pārnakšņot? Kādēļ tev būt kā paklupušam vīram, kā spēka vīram, kas palīdzēt nevar? Kungs, tu esi pie mums, mēs tavā vārdā saukti, nepamet mūs. Tā saka kungs par šo tautu, tie klaiņoja un nepratās pievaldīt savas kājas, un kungs tos vairs negrib. Tagad viņš atcerēsies to vainas un piemeklēs viņu grēkus. Paldies! Arī šeit ir šis sauciens, ka liekas it kā kungs neredz, ka Dievs pieļauj, bet pravietis Jeremijs jau redz to, kas būs tālāk, ka Dievs tomēr reaģēs uz notiekošo. Un tā kā redzam, ka šie vecās derības teksti visi pat uzdod to pašu jautājumu. Un interesantā kārtā tas, par ko runā psalmists 10. psalmā, sasaucas ar grāmatu, kura ir katoļu kanonā, bet nav brāļu protestantu, svēto rakstu kanonā ar Salamana gudrības grāmatu, kurš arī aplūko šo bezdievīgo labo dzīvi. Un Salamana gudrības grāmata ir tapusi 2. Gadsimtā pirms Kristus, un tās autors nav Salamans, bet tas ir tās augtais pseido epigrāfs, kad gudra ievērojama cilvēka vārds ir izmantots, lai šo darbu nosauktu, un tajā laikā to par plaģiātu nedēvē. Arī tur tās autors pievēršas šim it kā nesaprotamajam jautājumam, ka netaisnība notiek, kā Dāvids raksta 10. pantā savā pārgalvībā, bezdievīgais vajā nomākto, bet viņā jau ir tas sauciens pēc taisnības. Jo teikumu otrā pusē lasām, kaut viņi paši sapītos savos blēņu padomos, ko tie izdomājuši, jo bezdievīgais plētās ar savām nekautrīgām iekārēm un pagaidu plēsējis lielās ar savu ieguvumu, arvien vairāk atraudamies no tā kunga. Bezdievīgais savā lepnībā nebēdā ne par vienu, visas viņa domas ir, Dieva nav, jo projām viņš sekmīgi turpin savu rīcību. Un tava soda tiesa ar vienu paliek tālu no viņa. Šņākdams viņš svēršas pret saviem pretiniekiem, viņš domā savā sirdī, es nekad neklupšu un nekad nelaime nenāks pār mani. Tad Dāvids redz šo bezdievi, šo pašpārliecināto cilvēku, kā tādu, kurš pats jūtas kā Dievs, ka viņš visu kontrolē. Viss ir viņa noteikšanā un viņa varā. Un kā gudrības, Salamana gudrības grāmatā ir rakstīts,
Apspiedīsim taisnīgo nabago, atraitni nesaudzēsim, neņemsim sirmgalli vērā. Un Salamana gudrības grāmatas autors vēl precīzāk raksturo to netaisnīgo, pa kuru runā psalmists. Bet mūsu spēks, lai top par likumu un taisnīgumu, jo neliederīgs izrādās ir nespēks, no slēpņa uzglūdēsim taisnajam. Viņš ir par apgrūtinājumu pretojas tam, ko darām, par pārkāpumiem peļ, ka likumu mēs neievērojam, un pārmet mums, ka grēkojam pret to, ka esam audzināti. Es arī varētu izlasīt no Svētā Augustīna grāmatas atzīšanās, piektās grāmatas par lepnējumu, kur raksta Svētais Augustīns. Jo liels tu esi, kungs, un pamani pazemīgo, bet augstsprātīgo pazīsti no tālienes. Tu pietuvojies tikai tiem, kuriem ir salausta sirds, bet lepnie tevi neatrod pat tad, ja zinat kāri un lietprātīgi spētu saskaitīt zvaigznes un smilšu graudus, izmērīt spīdekļu plašumus un izpētīt zvaigžņu ceļus. To visu viņa meklē ar savu prātu un spējām, ko tu viņam esi devis, daudz, ko viņi ir atklājuši un jau daudzus gadus iepriekš pavēstījuši. Kurā dienā, kādā stundā būs saules vai mēnes aptumsums un vai tas būs daļējs vai pilns? Cilvēki brīnās, nezinātāji arī ir pārsteigti, bet zinoši gavilē un dižojās bezdevīgajiem augstprātībā aizgājuši un atkrituši no tavas gaismas. Viņi jau iepriekš paredz saules aptumsumu nākotnē, bet neredz savējo tagadnē. Viņi bīgi nemeklē, no kurienes viņam ir prāta spējas, ar ko viņi to visu izpēta. Paldies! Kā diezgan izvērts Svētā Augustīna komentārs par vienu no nāves grēkiem – lepnību. Un kur tad tas āķis ir? Un var teikt, vai tad tām prāta spējām ir kāda vaina un kas ir slikts no zināšanā? Labi izglītība taču ir ko vērts, tu vari labu darbu dabūt. Bet nelaime sākas tad, jo kā raksta Augustīns, ja cilvēks aizmirst no kā, viņš tās prāta spējas ir dabūjis, tās zināšanas un arī to labo darbu. Un par to mēs varam lasīt, kā tas viss ir noticis. Jau radīšanas grāmatā, 3. nodaļa 5. pants, kad kārdinātājs saka cilvēkam, bet Dievs zina, ka tanī dienā, kad jūs no tā ēdīsit, jūs acis atvērsiet un jūs būsit, es vēlreiz atkārtoju, jūs būsit kā Dievs, zinādami labu un ļaunu, kā jo vairāk pat šajā teikumā iedziļinās, jo viņš kļūst ietilpīgāks, iesēsties Dieva vietā un pašam noteikt, kas ir labs un ļauns, atmetot likumu, kuru Dievs jau pēc grēkā krišanas, kad viņš izvēlēja tautu, ir devis 10 vārdos, jeb dekalogā. Un tālāk jau mēs varam saprast, ka, ja jau cilvēks ietrausās Dievu vietā, tad ir ērti teikt, ka Dieva nav. Un viņš var rīkoties nesodīti, pārkāpjot kunga likumu, jo šeit mēs redzam uz kādu likumu pat tiek teksts virzīts. Mēs vairākas reizes redzam minētu nabago. Uzglūd nabagam, notver nabagu. Un gudrības grāmatā mēs lasījām par šo uzglūdēšanu. Psalmists runā 8. 9. pantā. Slēpjas tālāk tas
Uzbrucēji slēpjas attālākās sētās un nokauj nevainīgo, kad neviens to neredz. Uz nevarīgo un bezspēcīgo vērsti viņa ļauno acu skati. Viņš uzglūna savā paslēptubē kā lauva savā alā. Viņš uzglūna, lai notvertu nabagu. Viņš notver nabagu, ievēlko to savā tīklā. Viņš notupstas un noliecas un ar varu norāj nelaimīgos pie zemes. Un viņi viegli nokļūst viņa ķetnās. Un tas spriež savā sirdī, Dievs to ir aizmirsis. Viņš ir apslēpis savu vaigu un neredzēs to nemūžam. Un tas jau ir šis cilvēka pieņēmums, ka viņš pats ir liels, varants, var visus notikumus kontrolēt, un Dievs nekā neredz. Un arī Salamana gudrības grāmatas autors runā par šo nabagu. Un taisno. Ja minēts ir taisnais, tad savu Salamana gudrības grāmatu mēs varam saprast, ka uzbrukums taisnajam un taisnā vajāšana jau pat savienojas ar jauno derību, jo Kristus īstais taisnīgais arī tika vajāts un nepatiesi apsūdzēts. Un vai tad tas tā būs vienmēr? Liekas, ka kungs guļ, tāpat kā liekas mācekļiem jaunajā derībā. Marka evaņģēlijas 4.7.41, kā kungs ir laivā, bet viņš ir aizmidzis un nekā neredz un nedzird. Un, ja runa par atraitni un nabagu, Vecajā derībā, izceļošanas grāmatā, ir bargi vārdi par to, ja kāds apspiež atraitni un nabagu. 22. Nodaļa izceļošanas grāmatā, 21. Pants un tālāk. Neviena atraitne un neviens bārenis, lai netiek apspiests. Ja tu tos apspiedīsi, tad tie kliegdami klieks uz mani. Un es uzklausīšu viņu saucienus. Tad manas dusmas iedegsies, un es jūs nokaušu ar zobenu, un jūsu sievas kļūs par atraitnēm, un jūsu bērni par bāriem. Un 24. Pants. Ja tu aizdod naudu kādam, kas ir no manas tautas, un kas pie tevis ir nabaks, tad nekļūsti kā kāds rāvējs, un neņem no tā sev augļus. Un šis teksts atkārtojas vēl arī citā vietā, vecajā derībā, un šeit ir teikt no savas tautas, bet paralēlajā tekstā ir vispār aizliegums ņemt augļus, jo kas tad ir tā augļošana? Naudu aizdot uz procentiem. Un uz ko tad faktiski ir balstīts mūsdienu bankas darbs un var teikt mūsdienu ekonomiku uz tiem pašiem procentiem. Un rodas liels jautājums, vai arī tas nav cēlonis tam, ka periodiski piemeklē to visu krīzes un sabrukums, jo kungs atgādina par savu likumu. Un ļoti viegli varam saprast, ka šāda veida ekonomika ļoti vienkārši ieved tieši trūcīgāko un vājāko. Toreiz senajā pasaulē tas varēja būt pat verdzības jūks. Nu, mūsdienās cilvēks nonāk parādu jūgā. Tad it kā ļoti izsmalcināti, nu viņš jau... Pats tur ielīda, atklātas vardarbības nav, bet ir jautājums, kādu atbildību kungs prasīs ar šādu rīcību. Un, lai cik cerīgi izskatītos tāda cilvēka dzīve, kurš pelt labklājībā un izturas, ka dieva nav, Jēkaba vēstulē ir rakstīts kaut kas cits.
piektā nodaļā Jēkabs raksta. Nu tad bagātnieki raudiet un vaimanājiet par tām nelaimēm, kas jums nāk virsū. Jūsu bagātība ir sapuvusi un jūsu drēbes ir kodas sēdušas. Jūsu zelts un sudrabs ir sarūsējis un viņu rūsa būs jums par liecību un saēdīs jūsu miesas kā uguns. Jūs esat sev mantas krājuši pēdējās dienās. Raugi, alga, atrauta strādniekiem, kas ir nopļāvuši jūsu laukus brēc, un pļāvēju saucieni ir sasnieguši tā kunga Cebote ausis. Jūs esat virs zemes dzīvojuši kārumā un baudās. Jūs esat savas sirdis barojuši kaujamai dienai. Jūs esat pazudinājuši un nokāvuši taisno. Viņš jums nepretojas. Tad Jēkabs ļoti skaidri pasaka, ka par šīm lietām būs jādod norēķins un ka tas, kas šeit ļoti labi pelt taukos, nonāks līdz tādam brīdim, ka tas vairs tā nebūs un iestāsies kunga taisnība. Pievēršoties psalma otrai daļai no 12. Panta var noprast, ka Dāvids paļaujas uz kunga tiesu un taisnību. Un jāceras, ka toreiz šī izpratne par atlīdzību pēc nāves vēl nebija tik dziļa un pamatīga, kāda tā ir jaunajā derībā. Vecā derībā vairāk cilvēks bija orientēts uz to, ka Dievs viņam atlīdzina pa labu dzīvi jau šajā saulē, tieši ar to, ka viņam ir labi, ka Dievs par godīgu un par likumu turēšanu atlīdzina ar ilgu mūžu, ar turību. Un Salamana gudrības grāmatā jau šī lieta sāk nedaudz mainīties. Tās autors lēni pamatīgi sāka mainīt šos priekšstatus. Un vēl gudrības grāmatas autors iedod arī ciešanām, arī taisnīgā ciešanām, kādu jēgu, ka tās ir kā dieva pedagoģija. Trešā nodaļa, 5. Pants, Salamana gudrības grāmatā. Mazliet pārmācīt, audzinot, tie lieliem labumiem tiks apveltīti, jo dievs tos izvērtējis, atzina par sevis cienīgiem, kā kausējamā krāsnī zeltu viņš tos pārbaudīja un pieņēma kā pilnu pura ziedojumu tie, kungam ierodoties. Atmirdzēs tie būs dirgstis, kas skries caur pelavām, tie tiesās tautas un valstis valdīs, viņš, viņu ķēniņš mūžu mūžos būs kungs.
Šis teksts jau pat nedaudz atgādina Jāņa atklāsmes grāmatu par šo valdīšanu kopā ar Dievu viņa valstībā. Jo vecās darības izpratnē arī šī dzīve pēc nāves noritēja Šeolā, un pēc tiem Šeola aprakstiem pārāk simpātiska vieta tā nebija. Tad Salamana gudrības grāmatas autors jau ved tālāk uz izpratni par šo atlīdzību, ka tā ir jau aizsniegusies pat mūžībā. Jā, un arī Salamana gudrības grāmatā varam lasīt 7. Pantā pa gudrību, 7. Nodaļā 28. Pantā un tālāk, jo Dievs mīls vienīgi tos, kam gudrība ir dzīvesbiedre, tādēļ, ka viņa daļāka par sali, par katru zvaigznāju, pārāka par gaismu, bez kuras nāk nakts, bet gudrību neizveic ļaunums. Paldies! Un šeit ar gudrību mēs saprotam pašu kungu un to gudrību, kas nāk no viņa. Ar gudrību mēs varam šeit saprast arī spēju uzlūkot cilvēkus un notikumus Dieva acīm. Un par atlīdzību virs zemes, kāda ir bezdievīgajam, vēl ir arī līdzība par nabaga Lāceru, ko saka pats Jēzus. Kad bagātais vīrs ir nonācis jau pēc nāves pasaulē, viņam tur klājas nevisai labi. Un viņš pār nepārējumu bezdibeni raugās uz Lāceru, kurš bija nabaks zemes dzīvē, un atzīst, ka tagad mūžīgajā dzīvē cieš. Un saņem tādu atbildi. 25. Pantā, Lūkas evaņģēlija 16. Nodaļā. Bet Abrahams teica, piemini dēls, ka tu savu labumu esi dabūjis dzīves būdams, turpretim Lācars ļaunu. Tad, kas labumu dabū dzīves gūdams, viņš rīkojas pēc šīs pasaules gudrības. Kādu viņš iegūst? Laba un ļauna kritērijus pielāgojot savām vajadzībām. Tagad jau pievēršoties psalma noslēgumam, mēs redzam, ka tā autors uzticas Dievam un viņa tiesai. Pirms viņš sauc uz kungu, neaizmirsti nelaimīgos. Kāpēc, lai bezdievīgais noniecina Dievu un spriež savā sirdī, tu pēc tā nekad nejautāsi? Un tad 14. Pantā psalmists runā par to, ko jau minēju, ka tu gan redzi postu un sirdsēdzus, tu vēro brīdi, kad pārņemt visu to savās rokās. Dievs gaida īsto brīdi. Un kāpēc viņš dažkārt dod tam bezdievim un ļaundarim tik milzīgi daudz laika? Lai viņam arī būtu iespēja atgriezties, mainīt savu kursu pa 180 grādiem un atcerēties par kunga
likumu. Un tālāk, jau psalmists. Runā tādām dažām lietām, kas ir ļoti svarīgas. Uz tevi raugās nelaimīgais vājais, kas paļaujas tavai apsardzībai, un tu esi palīgs bāri. Tātad to bāri no atraitni apsargā pats Dievs, jo kā mēs lasījām izceļošanas grāmatā par nodarījumu viņiem, Dievs īpaši pievērš uzmanību. Un arī šeit mēs varētu izlasīt pirmajā Pāvila vēstulē Timotejam, pirmajā nodaļā mūsu kunga žēlastība ir pārmēru vairojosies, dodot ticību un mīlestību Kristu Jēzu, uzticami un pilnīgi atzīstami ir vārdi, ka Kristus Jēzus ir nācis pasaulē glābt grēciniekus, no kuriem pirmais esmu es. Bet apžēlots es esmu tādēļ, lai mani pirmajā Kristus Jēzus parādītu pacietību par paraugu tiem, kas ticēs uz viņu, lai iegūtu mūžīgo dzīvību. Paldies! Šajā Timotejā tekstā mēs skaidri redzam vārdus mūžīgā dzīvība, arī to, ka Dievs vēlas glābt visus. Un psalmists, psalma pēdējos pantos, runā par to, ka tu, kungs, liec piepildīties pazemīgo ilgā. Un kā jaunās darības cilvēki mēs saprotam, ka tieši Jēzu Kristu ir piepildījušās pazemīgo ilgas, tad vēl psalmists runā par drosmi. Tu stiprini viņu drosmi. Tā tad arī netaisni ciešot, kungs stiprina cilvēka drosmi. Un tu pievērs viņiem savu dzirdīgo ausi. Tā tad auss tomēr ir pievērsta šiem saucieniem pat tad, ka liekas, ka it kā kungs nedzird. Un ka ir šie saucienu skungu, par to mēs lasām pat atklāsmes grāmatā, 6. Nodaļā, 9. līdz 11. pantam. Kad viņš atdarīja 5. zīmogu, es redzēju zem altāra to dvēseles, kas bija nokauti Dieva vārda un liecības dēļ, kas bija viņiem. Tad viņa brēca stiprā balsī sacīdami, cik ilgi svētais, patiesais valdītāji, tu netiesāsi un neatriepsi mūsu asinis pie tiem, kas dzīvo virs zemes. Un viņiem katram tika dotas baltas drēbes un sacīts, lai atdusas vēl īsu laiku, kamēr būs pilns darba biedru un viņu brāļu skaits, kas vēl tiks nokauti, kā viņi paši. Arī šis teksts liecina ar šo saucienu pēc Dieva taisnības, un norādas to, ka Dievam ir savs laiks. Un 18. pantā psalmists sniedz tādu apliecinājumu. Nestams taisnību bārim un grūdieņiem, un lai cilvēks, kas ir no zemes, vairs nedara varas darbus. Un šis īsais teikums ietver sevī to būtisko cilvēka un Dieva atšķirību, ka cilvēks ir radība, trausls, veidots no zemes, kā radīšanas grāmatas 2. Nodaļā 7. pantā mēs lasām, un Dievs tas kungs radīja cilvēku un zemes pīšļiem, un iedvesa viņa nāsīs dzīvības dvašu, tā cilvēks tapa par dzīvu dvēseli. Tad kaut radīts no zemes, no Dieva viņš ir saņēmis dzīvības dvašu,
tad ir un paliek radība, līdz ar ko viņš nevar pats noteikt labu un ļaunu. At, vēl gribētos atkārtot pirmo teikumu no Augustīna un svētā Augustīna, jā, ka kungs, tu pietuvojies tikai tiem, kuriem ir salausta sirds, jā, un ka, ka mēs esam gatavi pieņemt kunga žēlastību, ka mēs esam gatavi pieņemt viņu sevi un pieņemt visu, ko viņš, un viņš mums māca un sekot viņam, un arī varam lasīt Pāvila vēstulē romiešiem, Dieva žēlistībā visi tiek attaisnoti bez nopelne, jo viņš tos atpircis Kristu Jēzu viņā, ko Dievs licis par izlīgumu viņa asinīs, ko saņemam ticībā, lai Dievs parādītu savu taisnību un Dievs piedot grēkus, kas darīti iepriekš deviškās pacietības laikā, lai parādītu savu taisnību tagadējos laikos, ka viņš pats ir taisnis un attaisno to, kas tic Jēzum. Paldies par uzmanību! Studijā bija Stella un Anžela. Kā garšo psalmi?